Re, viss ēters ir te! Bet Sabelē vairākas mājas pašlaik iegūst jaunus vaibstus, košus slēģus, logos parādās aizskari, kas piešķir mājīgumu. Tomēr šīs ēkas dzīvošanai nemaz nav paredzētas. Mākslinieks vietējās mākslas skolas pedagogs tās atjauno, veidojot kā savas mazpilsētas scenogrāfiju. Andra Miller īpašumā ir gan senākā koka, gan senākā mūra dzīvojamā māja Sabelē. Sabilniekam Andrim Milleram aizraušanās ar seno māju pētīšanu un saglabāšanu sākās jau pirms vairākiem desmitiem gadu, laikā, kad viņš atgriezās no armijas un iegādājās, kā pats saka, pirmo graustu. Tādos gadījumos ir izvēle – atjaunot māju, aizkrāsojot ciet visu, ko tā slēpj savās sienās, vai restaurēt. Andrim Milleram tuvāks ir otrs variants. Citiem zēniem patīk mašīnas. Ir zēni, kam patīk vecs mājas. Es redzu, ka viņas iet postā un es varu iegādāties un saglābt. Jā, man dzīvošanai nevajag. Andris Millers mājas restaurē savam priekam nevis ar kādu mērķi. Pašlaik sabilnieku un iebraucēju var aplūkot vairākas viņa restaurētās mājas jeb scenogrāfijas, kurās viņš pats nedzīvo, bet izmanto kā savu mākslas objektu. Ir cilvēkam patīk viss ļoti precīzi taisni, nokrāsot asmaliņas, zālājs tā kā golf laukums. Man tā nepatīk, jā. Bet es jau nesaku, ka viņam ir nepareizi, man ir pareizi. Piemēram, šito te balto maliņu, jā, es krāsoju, nepārspīlēju kādu 7 reizes, lai veidojās tādu, jā, tā kā plankumaini, bet tomēr arī, lai viņu nebūtu tādu, nu, kā saka, lai viņu turēties kopā, jā, tāda akcenta. Izpētot mājas, Andrim Milleram vienmēr rodas plāns, kā tas viss varētu izskatīties, taču darbības procesā vienmēr atrodas kaut kas, pirms tam neatklāts, kas visu iepriekšējo plānu sagriež kājām gaisā. Piemēram, šeit, kur ir loks pirmais, tur ir bijuši durvis. Ja? Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē manu plānu, ko es jau te biju izdomājis, tur kā tur veidot visu būt. Viss tiek mainīts, viss, kas ir darīts, tas ir gāsts nost atkal, ja? Un es viņus arī gribu tur atlikt vietā. Mākslinieks atklāja, ka ir bijusi darīšana arī ar vandāļiem. Tu var taisīt, ja? Tad ar nomētāts ar olām, izsisti logi, jā, nu, bet, nu, tas tādu jautrību piedod, nu, ko lai dar, nu, ko darīšu, tāpēc es nedarīšu to, kas man patīk, jā, protams, ka nē. Andris Millers cer iedvesmot arī citus, nevis iet vieglāko ceļu un pārkrāsot vēl vienu krāsas kārtu, bet saglabāt mājas vēsturi, tā stāstu un darīt tā, lai gan pašam, gan apkārtējiem būtu interesanti. Sanita Liepiņa, Nicetāna Stariņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.